Tātad tēma ir redzama krīzes neekonomiskie faktori. Kā parasti, vispirms, ko šī saruna, ko šīs tēmas atspoguļojums mums var dot? Nu, pirmkārt un galvenokārt, protams, mēs šo to vairāk uzzināsim par sabiedrību kopumā. Runa ir par planētas sabiedrību. Ne tikai balto cilvēku sabiedrību, ne tikai rietumu civilizācijas sabiedrību. Protams, ka mēs uzzināsim ļoti daudz par elite, par to ekonomisku finansiālo eliti, par kura šajā krīzē ieņem galveno lomu. Par politiķiem mēs mazāk runāsim. Nu, skaidrs, ka runa būs arī par to, kā no krīzes kadreiz mēs varbūt tiksim ārā, kā viņi pārvarēt. Kas vēl ir ļoti svarīgi, tas, ka šeit mēs tiekamies ar mūsu laiku, ja mūsdienu cilvēka tipu, dominējošo cilvēka tipu, jo katram laikmetam ir savs tips, kurš dominē attiecīgajā laikmetā, un tā tas ir arī mūsdienās zinātne, kulturoloģija, antropoloģija, psiholoģija, socioloģija, par to zina šodien ļoti, ļoti daudz. Nu, un pēdējais moments attiecas uz to, ko šodien var secināt no visa tā, ko mēs vērojam ap sevi. Secinājums ir diezgan nepierasts, jo nākas secināt, ka acīm redzot tādas parādības kā korupcija, kā birokrātiskums, ir sabiedrības jaunas dzīves formas. Tas nozīmē, ka faktiski sabiedrība ir pārveidojusies līdz tādai jau pakāpē, kad ir jaunas sabiedriskās organizācijas formas, un tajā skaitā arī šīs nosauktās nevisai, protams, patīkamās formas. Pirmais jautājums ir par to, kāda ir saruna aizvadītajos gados par krīzi vispār. Jo tā eleganti sakot, diskurss par krīzi sākās jau tūlītās 8. gadā, un tas jau no paša sākuma iegūt diezgan interesantu pavērsienu. Pie tam šis pavērsiens bija oriģināls tajā ziņā, ka varēja ieinteresēt kulturologus un humanitārās sfēras speciālistus, nekā ekonomistus un finansistus. Jo jau no paša sākuma šī saruna par krīzi faktiski pamatā koncentrējas ap humanitārā sociālā rakstura problemātiku. Nu, ko es vēl gribu piebilst jau pašā sākumā? Es esmu sagatavojis vairākus tekstus par šo tēmu. Es viņus jums nosūtīju uz mūsu pastkastīti, jo šai lietai es pievērsos jau faktiski tulīt, jau no 8. gada, un, protams, sākumā diezgan atturīgi, jo es sapratu, ka tā nav mana sfēra, jo finansēs un ekonomikā es neko nevaru reāli izdarīt, bet lasot tos rakstus un tajos saitos, kuriem es sekoju līdz regulāri, es, protams, sapratu, ka šeit ir vērts iedziļināties un pamēģināt saprast, kas notiek. Atklāti sakot, es nezinu otru rakstu, ne krievu valodā, ne angļu valodā, kas būtu veltīts krīzes neekonomiskajiem faktoriem. Tādu tekstu es nezinu, neesmu atradis tajā materiālā, kas ir bijis manā rīcībā. Es zinu vienīgi to, ka 2009. gadā, 18. februārī, Maskavā Nikitskas klubā, kurā prezidents ir profesors Sergejs Kapica, bija sarunā par krīzes neekonomiskajiem faktoriem.
bija saruna. Šajā, uz šo sarunu, kā galvenais ziņotājs, bija uzaicināts pazīstamais politologs, pazīstamais futurologs Aleksandrs Neklesa, bet, kā es sapratu no tiem materiāliem, kuri pēc tam parādījās saitā, Nikitskas kluba saitā, saruna neizdevās, jo varēja just, ka Kapica bija ļoti neapmierināts, jo faktiski Neklesas kungs runāja par ekonomiku, par ekonomiskajiem faktoriem, un gandrīz neko nepateica par neekonomiskajiem faktoriem. Ko nākas pastāstīt uzreiz pašā sākumā par šo sarunu? Par šo sarunu. Kā jau es teicu, šī saruna jau no paša sākuma par krīzi risinājās tādā veidā, ka varēja uzreiz skaidri noprast, ka aiz visas tā stāv daudz kas cits, tikai ne pati ekonomika un ne pašas finanses šo nozaru tādā teorētiski metodoloģiskā aspektā. Kas vēl bija uzreiz jau no paša sākuma saprotams? Par krīzi rakstīja, protams, daudzi, rakstīja politiķi, rakstīja diplomāti, žurnālisti rakstīja, satīriķi rakstīja par krīzi, taču par krīzi principā klusēja paši finansisti. Finansisti par krīzi nerakstīja daudz. Un varēja teikt tā, tajos populārajos saitos, kuros tika veikta ļoti būtiska un, manuprāt, ļoti dziļa krīzes analīze, finansistu vārdi neparādījās. Nu, ir zināms, ka pasaules mērogā vispār par krīzi finansisti neizteicās. Izteicās tikai tie finansisti, kuri jau bija pazīstami ar savu atklāto viedokli, ar savu drosmīgo viedokli. Nu, piemēram, par krīzi un rakstīja George Soros, rakstīja arī Federālās rezerves sistēmas priekšsēdētājs profesors Ben Shalom's Bernanke, rakstīja Nobelprēmijas laureāts ekonomika 8. Gadā un publicists profesors Pols Krugmans, Eiropas rekonstrukcijas un attīstības bankas bijušais direktors franču filosofs un ekonomists Jacques Attali, rakstīja ievērojamais franču ekonomists Jacques Sapirs, rakstīja un ļoti nozīmīgus darbus publicēja, kuri ļoti daudz kā palīdzēja saprast, Pasaules valūtas fonda bijušais galvenais ekonomists Simons Johnsons. Viņa darbus es arī lasīju, un tie bija man saprotami, ka teikt, un no tiem darbiem ļoti daudz kā mēs uzzinājām, jo Johnsons, kā tas parasti acīm redzot mēdz būt, bija pametis darbu Pasaules valūtas fondā, un acīm redzot viņam bija kaut kādas intereses rakstīt patiesību. Atklāt patiesību par to, kas viss notika finansu sfērā Ņujorkā, kas notika ne tikai Ņujorkā, bet vispār pasaules globālajā finansu sistēmā, un Johnsons par to rakstīja, publicējot vairākus rakstus, drosmīgus rakstus presē. Tālāk, kas vēl bija? Raksturīgi uzreiz pašā sākumā. Pašā sākumā runāja par to, ka tā ir vislielākā krīze cilvēces vēsturē. Pie tam krīze, kurai ir planetāri globāls raksturs, visaptverošs raksturs, ietiecoties gan finansēs, gan ekonomikā, politikā, sociālajos procesos, garīgās kultūras, ideoloģijas procesos, aptverot tātad faktiski visu kultūru tās sistēmas veselumā. Tas arī ir jauns pavērsiens, salīdzinot, teiksim, ar Amerikas krīzi pirms otrā pasaules kara, kuras sakarā, protams, galvenokārt runāja par ekonomiku un nerunāja tik plaši par garīgo kultūru, par ideoloģiju un tā tālāk. Šī krīze uzreiz tika apskatīta no visiem aspektiem. Tāpat tas tika uzsvērts tas, ka krīze ļoti parāda, cik lielā mērā pasaule ir globalizēta no finansu viedokļa. Un krīzes sakarā kļūst skaidrs, ka šodien veidot kaut kādu antiglobalistu kustību, protams, ir ļoti naivi.
Jo krīze parādīja, atsedza, cik lielā mērā tik tiešām šī finansiālā saistība uz planētas ir reāla, cik viņa ir efektīva, jo krīze atbalsojas, protams, uzreiz visos kontinentos. Kas vēl kļuva skaidrs jau pašā sākumā? Jau pašā sākumā kļuva skaidrs, ka nevienu nevar vainot konkrēti. Atsevišķus cilvēkus nevar saukt pie atbildības, un vispār nav kam izvirzīt pārmetumus, kurus vainot. Nu, pirmajā laikā, protams, kā parasti vainoja politiķus, ka viņi ir visu, kad ir noveduši līdz tādai robežai. Taču kļuva skaidrs, ka arī konkrēti politiķus nevar vainot. Un starp citu, tajā mākslinieciskajā šedevrā Volstrītā arī ir runa par to, ka politiķus nevar vainot. Politiķi nav galvenie vaininieki. Un kļuva skaidrs, ka jebkurā gadījumā vainīgi nav konkrēti cilvēki, konkrētas institūcijas. Un tas faktiski, ka nevar nevienu no finansistiem, no ekonomistiem un arī no politiķiem vainot, ļoti lielā mērā uzreiz norādīja intuitīvi vai vairāk vai mazāk, norādīja uz to, ka krīzei ir kaut kādi citi iemesli, nevis ekonomiskie finansi un finansu iemesli. Un norādīja tieši uz to, ka krīzes pamatā ir neekonomiskie faktori. Un ka krīzes sākums faktiski ir tādos kultūras segmentos, kuri faktiski tieši ar ekonomiku nav saistīti. Taču tajā pašā laikā, protams, atsaucās uz ekonomiskos darbību. Tātad kļuva skaidrs, ka krīzes galvenie faktori principā ir meklējami pašos cilvēkos, sabiedrībā kopumā. Un ka sabiedrība kopumā pie visa ir vainīga, nevis tik daudz cilvēki, atsevišķi institūti, ka sabiedrība kopumā faktiski ir nonākusi līdz kaut kādai kondīcijai, līdz kaut kādam stāvoklim, kas pie tā ir novedis. Nu, kā mēs zinām, krīze sākās ar defoltu, angļu valodas lietoto vārdu, jeb citiem vārdiem sakot bankrotu, nekustāmā īpašuma tirgu, pēc tam pārcēlās uz biržam un tā tālāk. Un, kā teikt, krīzes pārvarēšana sākās, protams, ar naudas aizdošanu, ar valsts palīdzību, ar federālā rezervas fonda palīdzību, jeb citiem vārdiem sakot, ar naudas drukāšanu. Tūlīt kļuva skaidrs, ka krīze ir saistīta ar sociālām problēmām. Pirmkārt, ar patērēšanu un ar visām sekām, kas ir saistīts ar patērēšanu. Jo krīzes jau pašā sākumā samazinājās patērēšana. Un tas visus, varētu teikt, tā pārsteidza, jo cilvēki un biznesmeņi un vispār, kā teikt, sabiedrība nebija apzinājusies to, cik lielā mērā visa mūsu dzīve tagad uz planētas atsevišķās valstīs ir saistītas ar patērēšanu. Ja cilvēki pārtrauc pirkt produkciju, preces, kuras principā viņiem nav vajadzīgs, tad faktiski sabiedrībā iestājas ļoti, ļoti nepatīkams stāvoklis. Jo patērēšana samazinājās, protams, ne jau pārtikas produktu lietošanā. Patērēšana samazinājās tīri, kā saka, plaša patēriņa preču lietošanā. Cilvēki pārtrauca pirkt 3. 4. bikses, 3. 4. mašīnu un principā pārtrauca pirkt tādas lietas, bez kurām viņi var iztikt un var turpināt dzīvot. Bet kuras, kad teikt, viņi pirka agrāk, daudz nedomājot, un šis patērēšanas
apsīkums parādīja, ka faktiski sabiedrība ir slima kaut kādā veidā, jo viņa patērē un visa ražošana ir iekārtota tā, ka viņa patērē, faktiski bez jēgas, bez kaut kāda loģiskā pamatojuma, bez reālas nepieciešamības. Un viss tas ir novedis pie tā, ka līdz ko beidzās šī bezjēdzīgā patērēšana, tūlīt iestājās bezdarbs un kā teikt, apsīkst naudas apgrozījums un tā tālāk un tam līdzīgi. Iestājās to, ko sauc par recesiju, likviditāti un tā tālāk. Nu, jāsaka tā, ka krīzes sakarā ļoti ievērojamā mērā tika papildināta tūlīt jau pašā sākumā arī, teiksim tā, svešvārdu vārdnīca. Jeb vispār, kā teikt, leksiskais materiāls. Es tajā rakstā, ja nemaldos, es arī, jeb tajā, jeb kādā citā rakstā, es minu konkrētus skaitļus, jo mūsdienu angļu valodas vārdnīca krīzes sakarā burtiski kādu dažu gadu laikā papildinājās apmēram par kādiem 1500 vārdiem. 1500 vārdiem papildinājās. Un lielākajā mērā šie vārdi visi bija saistīti ar krīzi. Saistīti ar krīzi un vispār saistīti ar finansu darbību. Jo radās cilvēki saprata, un filologi bija spiesti fiksēt savās vārdnīcās šos vārdus. Iespējams, ka viņi agrāk to negribēja darīt. Jo filologi ir ļoti konservatīva sabiedrības daļa, viņi savā vārdnīcā, kā teikt, tas ir pēdējais, kā teikt, punkts, viņu darbībā vārdnīcā viņi iekļauj tikai tad, kad viņi ir, nu, tur 100% pārliecinājušies par visu, pārbaudījuši un ieguvuši apstiprinājumu un tādu morālu gandarījumu, ka var iekļaut vārdnīcā. Nu, kādi vārdi radās? Radās jauni vārdi – recesija, likviditāte, sekuritizācija, hedge funds, arī Washington's konsens kļuva ļoti populārs, diversifikācija. Arī tajā jau minētajā filmā, protams, kā tas 75 gadus vecais baņķieris, kurš visu mūžu ir pavadījis bankā, viņš skaidri un gaiši runā, ka daudz ko viņš vispār nesaprot, ko jaunā paudze, jaunie finansisti runā, viņš vispār nesaprot, kas notiek, un ko šie vārdi nozīmē un tā tālāk. Nu, no visiem šiem jaunajiem vārdiem, protams, pirmajā laikā politiķiem un žurnālistiem visvairāk, protams, iepatīkās vārds recesija, aiz kuru varēja ērti paslēpties, neprotot, kā teikt, apturēt ražošanas lejupslīdi. Recesija, tas ir tāds vārds, kurš raksturo, principā, raksturo krīzi un lejupslīdi. Nu, no pasaules politiķiem par krīzi arī nerunāja drosmīgi gandrīz neviens. Tas ir zināms šodien. Tas šodien ir zināms. Un šajā sakarā, protams, ka viens no galveniem iemesliem, kādēļ rietumos nemīl Putinu, ir saistīts ne tikai ar slaveno Minhenes runu, bet arī ar to, ka viņš 2009. Gadā, janvārī, Davoses fórumā skaidri un gaiši pateica, kas ir noticis. Ja, tas fórums, kā jūs saprotat, jau notika laikā, kad krīze jau bija jau pilnā sparā un viss lielā mērā jau bija saprasts. Un Puķins Davoses fórumā piedalījās kā premjerministrs, viņam bija iespēja teikt diezgan lielu runu, un viņš ļoti nesaudzīgi un atklāti pateica, ka krīze ir pastāvošās finanses sistēmas izgāšanās, finansu sfēras regulēšanas un kontrolas sliktās kvalitātes rezultāts, kādēļ risku milzīgs apjoms netika pienācīgi izvērtēts. Krīzi veicināja kolosāls balanses trūkums starp finansu operācijām un aktīvu fundamentālo vērtību, starp kredīta pieprasījuma pieaugumu un reālajām iespējām nodrošināt šo kredītu. Nopietni traucējumi atklājās pasaules ekonomiskā sistēmā, kur viens no centriem ASV praktiski bez jebkāda labuma iegūšanas nepārtraukti drukā naudu. Tāpat krīze liecināja par mēra trūkumu, pārāk nereālajām cilvēku vēlmēm vispār, īpaši nesamierīgā apetīte, kā Puķins teica, bija korporācijām, ticot preču pieprasījumu nemitīgajām kāpumam un ražojot.
Un pārspīlējot arī savus akciju cenas. Puķins principā runāja par to, ka krīzes iemesli ir neekonomiski iemesli. Tie ir saistīti ar rietumu sabiedrības stāvokli, ar rietumu sabiedrības nespēju racionāli domāt, kā tas ir pieņemts principā kapitālistiem, ar rietumu sabiedrības manipulācijām apzināti veicinot patērēšanu, nedomājot par to, ar kreditēšanu, jo, kā mēs zinām, pēc 11. septembra Amerikā tur ļoti liberalizēja kredīta iespējas, lai kaut kā paceltu morālo garu amerikāņu pilsoņu aprindās, deva kredītus, hipotekāros kredītus, neprasot pat darba vietu, vai cilvēkam ir darbs, vispār kaut kādi ienākumi. Sākās milzīgas spekulācijas un ziepju burbulis, tika uzpūsts un arī nevelti tajā filmā, Wall Streetā, galvenais tēls, tāds simboliskais ir, ka bērni pūš ziepju burbuļus. Puķins Davosas konferencē visu to raksturoja ļoti, ļoti asi, ļoti nesaudzīgi un ļoti, ļoti objektīvi. Protams, ka rietumu cilvēkiem tas nepatika, jo visiem bija skaidrs, ka krievi tur ir, kā saka, krievu valodaņi pričom, ka vaina ir pašos amerikāņos, tajos rietumu, kā teikt, finansu spēkos, kas pie tā visa ir novedusi. Protams, ka Puķina vārdi nepatika, jo viņš ļoti asi runāja arī par to, ka finansisti nespēja novērtēt riska pakāpa, risku, jo riska nenovērtēšanā ir saistīta ar morālo stāvokli, jo vienaldzīga izturēšanos pret riskiem un vispār risku ignorēšana un necenšanās aptvert un izprast risku jēgu pamatā ir, protams, morāls dabas jautājums. Pirmkārt un galvenokārt tā, protams, ir milzīga bezatbildība. Tāpat tās Puķins runāja par ideālisma trūkumu, viņš runāja par labestības trūkumu biznesā. Un skaidrs, ka tas atstāja milzīgu ietekmi. Viņš runāja tāpat par savvaldības nepieciešamību, godīguma nepieciešamību, taisnīguma nepieciešamību, kolektīva izjūtu, kolektīvisma izjūtu vispār. Tādējādi tā ir faktiski vienīgā tāda politiķa runa no tā laika politiķiem un faktiski no vispār no tā laika politiķiem, kuri spēja atklāt ir apsturot lietas būtību. Nu, skaidrs ir arī tas, ka krīzes sakarā aktuāli kļuva vairāki autori, zinātnieki, kuru vārdi līdz tam, protams, ka bija pazīstami, bet viņi nebija, kā teikt, tik pieprasīti aktuālo problēmu izskaidrojumos. Nu, pirmkārt un galvenokārt visi uzreiz analītiķi atcerējās Maksu Vēberu. Maks Vēbers kļuva ļoti atkal ļoti populārs un atcerējās to, ko Vēbers vispār rakstīja par kapitālismu, rakstīja par kapitālisma racionālismu, par kapitālisma godīgumu, jo Vēbera kapitālisma ģenēzes izskaidrojumos, protams, šīm kategorijām godīgums, racionalitāte ir milzīga nozīme. Krīzes sakarā atcerējās arī, protams, tādu ekonomikas korifēju kā Friedrichu Augustu von Hayeku, jo arī Hayeks mācīja vienmēr neaizmirst un atcerēties, ka ekonomika un sabiedrība nav cilvēka dabas un iekšējo pretrunu kopums, bet iekšējo pretrunu kopums un prasa no cilvēkiem, protams, arī milzīgu samērā izjūtu un galvenais, kā uz ekonomiku ir jāskatās no sistēmiskuma viedokļa. Hayeks, Vēbers, tie ir autori, kuri kļuvā uzreiz krīzes sarunā ļoti, ļoti populāri. Protams, kā atcerējās arī Džonu Meinandu Keinsu.
Keinsu arī atcerējās, baronu Keinsu atcerējās, jo viņa pieeja ekonomikai, protams, tagad liecina, ka ir bijusi pareiza, un kapitālisma attīstībā viņa atziņas ir izrādījušās ļoti, ļoti, ļoti tālredzīgas. Nu, krīzes sakarā atcerējās arī slaveno amerikāņu ekonomistu diplomātu Džonu Galbraithu, jo arī Džons Galbraiths savā laikā visu savu, kā teikt, darbību veltītam, lai amerikāņus pieradinātu pie mērenības, pieradinātu pie tā, ka valstī ir jāiejaucās finansu un vispār ekonomikas dzīvē. Galbraiths, protams, ļoti kritiski izturējās pret liberālisma ideoloģiju. Nu, runājot par, tātad, par krīzi, atcerējās arī slaveno vācu ekonomistu Šumpēteru, jo Šumpēters arī mācīja un savos darbos rakstīja, ka kapitālisms agri vai vēlu var nonākt līdz kaut kādai globālai krīzei, kas, protams, arī notika. Nu, tāds būtu raksturojums kopumā visai sarunai par krīzi. Šis raksturojums ir nepieciešams, lai saprastu, kādi tad konkrēti bija šie neekonomiskie faktori, jeb kā es viņus savā rakstā savus komponenti. Neekonomiskie faktori tātad ir veidojušies un saistībā, protams, ar sabiedrības stāvokli kopā, ar sabiedrības garīgo stāvokli kopā, intelektuālo stāvokli kopā, bet galvenokārt, protams, ar sabiedrības morālo stāvokli kopā un profesionālās atbildības, jeb kā tagad modīgi ir teikt, sociālās atbildības līmeni attiecīgajā sabiedrībā. Pirmais krīzes faktors ir demografiskais faktors, manuprāt. Kā jau es teicu, es nezinu citu darbu par neekonomiskajiem faktoriem, un šī principā ir mana kompozīcija. Ļoti iespējams, ka te var būt arī citi varianti. Es šo savu kompozīciju, protams, veidoju vadoties no tās pieejas, no tās pozīcijas, kāda man ir pašlaik. Un pašlaik, protams, es ļoti lielu uzmanību piešķiru demografiskajam faktoram, kulturoloģiskajam, kultūras determinisma faktoram. Un tāpēc arī šeit, protams, kā par pirmo faktoru, es, protams, mīnu demografisko faktoru. Nu, demografiskam faktoram, protams, kā ir ļoti, ļoti, ļoti liela nozīme. Tīri emocionāli, to ne visi saprot, un šajā ziņā ļoti liels gandarījums man bija, kad es lasīju interviju ar man, mums filologiem, kulturologiem, ļoti labi pazīstamo mūsu, varētu teikt, tā skolotāju, rietumu humanitārās zinātnes patriārku Klodu Lēvi-Strosu, viņa 100. dzimšanas dienas sakarā 2008. gadā. Viņš nodzīvoja gandrīz 101 gadu, un ar lielu gandarījumu es lasīju, ka viņš šajā intervijā 100 gadu vecumā, viņš pirmajā vietā arī izvirzīja demografisko faktoru un brīdināja cilvēci un vispār savus, kā teikt, lasītājus, intervijas lasītājus, ka demografiskās lietas, viņuprāt, vēl sagādās milzīgas problēmas uz planētas. Viņš bija lietas kursā, kas par šo demografisko pārēju. Un viņš uzskata, ka šis grandiozais iedzīvotājs skaita pieaugums atsauksies ne tikai uz ekonomiku, bet viņš atsauksies vēl uz daudzām citām lietām. Un tajā skaitā arī uz alkātību, uz transnacionālo korporāciju, diktatūru un tā tālāk. Nu, jāsaka tā, ka vēsturiski nākas runāt šodien par demografisko globalizāciju. Demografiskā globalizācija krīzes sakarā kļūst par atsevišķu tādu konceptu.
Jo ir skaidrs, ka vēsturiski vispirms demogrāfiskā globalizācija izpaudās tad, kad eiropeiskās rases, kā teikt, pasionārās enerģijas pārpalikums izprovicēja transatlantisko ekspansiju. Nu, tas tā smagi skan, tas nozīmē, ka eiropieši izjūtot, kā teikt, tik tiešām sevi milzīgu enerģiju, sāka ietekmēt dzīvi citos kontinentos. Viņi sāka, kā teikt, pārcelties no vecās pasaules uz jauno pasauli, pārcēlās uz Amerikas Savienotajām valstīm, uz Kanādu, uz citām vietām Amerikā, un sāka ļoti, ļoti, ļoti būtiski ietekmēt šo cilvēku dzīvi. No 18. Līdz gadsimta līdz 20. Gadsimta sākumam eiropieši ļoti plaši pārcēlās uz dzīvi citos kontinentos, ļoti būtiski izmainot šo kontinentu pamatiedzīvotāju stāvokli, un acīmredzot šeit ir saskatāms viens no iemesliem, kādēļ tagad demogrāfiskās pārejas laikā šie pamatiedzīvotāji ļoti radikāli, ļoti strauji palielina savu iedzīvotāju skaitu. Kas vēl ir svarīgi, runājot par demogrāfisko faktoru? Runājot par demogrāfisko faktoru, ļoti svarīgi ir tas, ka eiropeiskā rase, pateicoties šai demogrāfiskai globalizācijai, šai izklīšanai pa visu pasauli, principā uz planētas sāka pārvaldīt apmēram 80% no visiem resursiem. Un kaut gan viņi tikai bija viena, līdz pat 20. Gadsimta sākumam, tikai viena trešā daļa no planētas iedzīvotāja. Tiek uzskatīts, ka eiropeiskā rase principā ir vainīga tai demogrāfiskai pārējai, kas ir sastopama tagadē. Kas vēl ir noteikti piemināms, runājot par globalizāciju, par finansu krīzi un par demogrāfiju? Ir ļoti labi redzams tas, ka ne visur, kur strauji pieaug iedzīvotājs skaits, simetriski attīstās saimnieciskā darbība. Ne visur tātad, kur pieaug iedzīvotājs skaits, uzreiz strauji sākās ekonomiskais uzplaukums. Teiksim, Āfrikas valstīs, kur iedzīvotājs skaits palielinās ļoti, ļoti radikāli, tieši pretēji iedzīvotāju dzīves līmenis kļūst arvien bēdīgāks, un viņu valstis, viņu zemes ieslīgst arvien vairāk nabadzībā. To izmanto rietumu cilvēki, attīstot savu finansiālo darbību, un te arī slēpjas viens no krīzes faktoriem. Ņemot vērā to, ka rietumu cilvēki cenšas iespiesties citos kontinentos, un daudz nedomājot par sekāmiem. Jāsaka tā, ka runājot par šo pirmo faktoru, noteikti ir jāņem vērā, ka demogrāfiskie procesi principā nepakļaujas voluntārai iedarbībai. Viņus nevar ar spēku regulēt, kā saka, no augšas vai ar kaut kādiem dekrētiem. Pat ķīniešu un indiešu iejaukšanās dzimstības regulēšanā, protams, nedod manāmu rezultātu. Nav arī idejas, jo pārmaiņas, kā teikt, notiek straujāk nekā nobriest pašas idejas – politiskās, ekonomiskās, filosofiskās. Šī saruna par ideju trūkumu ir saistāma principā ar demogrāfijas aspektu. Jo ir veikti speciāli pētījumi, kas parāda, ka pēdējo reizi planētas iedzīvotāju radošais gars, radot jaunas idejas un kopumā, ir visaktīvākais bijis 1873. gadā, kad latviešiem notika pirmie dziesmu svētki.
Jo kopumā, ja rēķinot visu to uz planētas iedzīvotājiem, idejas nav daudz. Idejas nav daudz. Un tas palīdz faktiski krīzes autoriem, šīs krīzes autoriem. Jo, ja nav idejas, kā teikt, vienmērīgi neattīstās, krīzes autoriem ir ļoti liels iespējas iespiesties citās zemēs un gūt no tā labumu un faktiski, kā mēs redzam, pat nezinot mēra sajūtu, arī šīs tautas citos kontinentos ievilinot patērēšanas ārprātā. Otrais krīzes faktors ir antropoloģiskais. Antropoloģiskais faktors. Jeb citiem vārdiem cilvēka psiholoģiskās dabas loma. Cilvēka psiholoģiskās dabas loma. Interesanti ir tas, ka tie intelektuāļi, kuri izprot un atzīst demografiskā imperatīvā darbību, principā piekrīt arī tam, ka nevis enerģētiskie ekoloģiskie izēvielu resursi limitē cilvēces attīstību, bet gan visu nosaka pati cilvēka iekšējā daba. Tā teikt, saprātīguma un garīguma potenciāls un tā virzošā klātbūtne. Nevis materiālā bāze ir virzošais spēks, bet pats cilvēks ir virzošais spēks. Nu, tas, protams, ir lielā mērā zināms jau agrāk, un par to rakstīja daudzi filosofi jau iepriekšējos gadsimtos, par to rakstīja Kants, Jean-Jacques Rousseau rakstīja par to, ka cilvēks faktiski ir galvenais virzošais spēks, un viņa garīgais spēks ir virzošs un tā tālāk. Taču mēs, protams, ļoti labi zinām, ka ir arī tā saucamā nihilistiskā tendence visu izskaidrot, un šajā tendencē, protams, viss koncentrējas ar to, ka cilvēks pēc savas būtības nebūt ir ļoti enerģisks un nebūt vienmēr cenšas pēc visa jaunā un visa garīgā, ka cilvēks gluži pretēji ir slinks un kultrs un viņam ir jāpalīdz un viņš faktiski grib, ka viņam palīdz un viņu skubina darbībai un tas arī ir labi zināms. Šīs atziņas par cilvēka dabu no tādā kritiskā skatījuma punktā tagad tiek aprakstītas ļoti, ļoti plaši, jo visu šo materiālu saistā ar patērēšanas stimulēšanu, ar reklāmas darbību, ar to, ka cilvēks ļoti viegli pakļaujas patērēšanas vilinājumiem, pakļaujas tai reklāmai, kas viņu ievelk šajā patērēšanas nebeidzamajā plūsmā. Nu, runājot par cilvēka dabu mūsu sarunas un mūsu tēmas kontekstā, tātad ekonomiskā principā kontekstā, finansiālā kontekstā, skaidrs, ka nākas pievērsties racionālisma jēdzienam. Jo vērtējot kapitālisma gaitu, piemēram, 19. gadsimtā, vēl 20. gadsimta pirmajā pusē līdz kādiem 80. gadiem 20. gadsimtā, ir pilnīgi skaidrs, ka ar racionālismu kapitālismam ir milzīgs problēmas. Kapitālisma teorētiskie klasiķi no liberālās ideoloģijas viedokļa, no liberālās zinātnes, teiksim tā, liberālo uzskatu viedokļa. Protams, vienmēr ir akcentējuši to, ka kapitālisms ir racionāla lieta. Stingri racionāla lieta. Godīga, atbildīga un stingri racionāla lieta. Un tieši šī jaunā racionālā mentalitāte bija pamats tam, kādēļ vispār attīstījās kapitālisms un radās kapitālisms Eiropā jau pirms laba laika, un kādēļ kapitālisms neradās citos kontinentos, citās tautās. Jo kapitālisms Webera darbos un citu viņa
piekritēju darbos, protams, tiek apskatīts no, no racionālu, racionālisma, racionālisma viedu. Skaidrs, ka Vēbers arī saprata ļoti labi, un viņš par to raksta, ka irracionāli spekulanti un avantūristi kapitālismā ir saprotami. Nu, kādēļ šodien atceras tos fragmentus Vēbera darbos, kur ir veltīti irracionāliem spekulantiem un avantūristiem. Protams, atceras tādēļ, ka par krīzes galveniem vainīmiekiem ir jālieto šie epitēti – irracionāli spekulanti un avantūristi. Tas ir labi zināms. Vēbers saka, ka jebkurā sabiedrībā kapitālisma laikmetā tādi cilvēki ir bijuši sastopami un, un noteikti arī būs sastopami. Taču viņi nenosaka, ka teikt, kopējo mūziku. Viņi nediktē noteikumus, viņi nav dominējoši. Viņi, kā teikt, nav tie spēki, kas nosaka kopējo kustību. Nu, par alkātību principā Vēbers raksta ļoti daudz. Alkātība šodien ir, protams, viens no vispopulārākajiem vārdiem, un, un krīzes sakarā viņš uzreiz kļuva pats piemērotākais vārds, un neviens pret to neiebilst, jo krīzes izraisītāji tie ir, protams, alkātīgi nedomājuši bezatbildīgi manijāki, tā, tāpat var teikt, ja mēs gribam lietot visu asākos vārdus. Vēbers par alkātību saka ļoti daudz iet, jo viņš saprot, ka kapitālisms bez alkātības principā arī nav iespējams iet. Viņš saka, piemēram, ka alkātība ir bijusi un vienmēr būs. Vienmēr būs iet. Taču viņš uzskata, ka alkātība nav saistīta ar to, ko viņš dēvē par kapitālisma garu. Kapitālisma garu. Viņš izvirzīja tādu savu terminu, kapitālisma gars, un šis termins bāzējies, protams, uz racionālu pieeju un ļoti godīgu, godīgu pieeju. Un kā visa šī kapitālisma gara pamatā ir tāds domāšanas veids, kuram ir pilnīgi sveša kaut kāda alkātīga un irracionāla pieejai. Par alkātību kapitālisma sakarā rakstīja arī Hayeks. Hayeks arī rakstīja par to, ko viņš sauca par morālo praksi, par morālo praksi. Viņa ieskatā cilvēka, ka teikt, morālā puse ir jāsaistā gan ar cilvēka ekonomisko darbību, gan ar cilvēka attieksmi pret privātīpašumu, cilvēka attieksmi pret līguma morālo autoritāti, pret uzticību vispār līgumiem, pret godīgumu tirdzniecībā, pret godīgumu konkurencē. Hayeka morālās prakses, visi tie apskatītie aspekti tiek saistīti arī ar valsts iejaukšanos un ar valsts iespējām piedalīties šajā procesā. Un Hayeks uzskatīja, ka ļoti svarīga loma ir, kā viņš rakstīja valsts, tā saucamai paplašinātai kārtībai. Kad valsts principā nodarbojas ar cilvēku audzināšanu un izglītošanu. Audzināšanu un izglītošanu, kas atsaucas agri vai vēlu arī uz ekonomisko darbību. Un cilvēkam ir jāpalīdz, un viens no tādiem palīgiem, protams, var būt valsts ar saviem izglītības pedagoģijas institūtiem. Tāpatās krīzes sakarā, runājot par alkātību, runājot par cilvēka psiholoģiskā stāvokļa lomu, protams, atcerējās tos darbus, kuros ir runa par pagrimuma periodiem, par pagrimuma periodiem cilvēces vēsturē. Nu, ļoti labi ir zināms, ka pagrimuma periodi cilvēces vēsturē parasti ir iesākušies tad, kad cilvēki ir zaudējuši mēra sajūtu.
Kad cilvēku sāk dominēt noslieksme uz pārpilnību, pārpilnību un kaut kādu izšķērdību, kaut kādu irracionālu darbošanos, kuram nav nekāds principi reāls, reāls pamats, un, bet galvenais reāla cilvēciskā nepieciešamība. Šeit ir domāt, protams, cilvēciskā eksistenciālā nepieciešamība. Kad cilvēki sāk rīkoties neapzinīgi, nedomājot, vai tas viņiem ir vajadzīgs, vai tas viņiem, viņiem nav vajadzīgs. Protams, vēsture liecina arī par to, ka garīgā pagrimumā pirmās pazīmes ir saindēšanās ar, kas saka, ar maldīgām domām, ar maldīgām ilūzijām. Un arī tieksme uz komfortu. Tieksme uz komfortu. Jo garīgā pagrimumā stāvoklis principā ir nabadzīgas dvēseles, nabadzīga gara stāvoklis. Un tas ir laiks, kad faktiski cilvēki pārstāja reaģēt uz racionālo, pārstāja reaģēt uz, kā saka, veselo saprātu, un cilvēki pakļaujas dažādiem mītiem, cilvēki atzīst pat apmelošanu, nomelnošanu, noklusēšanu un tam līdzīgas lietas. Garīguma garīgā pagrimuma laikā principā nav vajadzīgi arī gudri un talantīgi cilvēki. Jo viņi tikai traucē, viņus sāk apsaukāt par idealistiem, jo viņi tikai nemitīgi domājot par citiem. Garīgā pagrimuma laikā, principā, idealisti nav vajadzīgi. Kas vēl, kādēļ par to nākas runāt? Tādēļ, ka ir labi zināms, ka kapitālismā ļoti daudz ko nosaka, tā saucamie nerakstītie likumi. Nerakstītie likumi. Nerakstītie likumi attiecas uz morālo sfēru un uz profesionālo sfēru. Nu, es atceros no tā laika, kad studēju augstu universitāte, atceros, kāds mums, man liekas, ekonomikas profesors stāstīja, tas bija 70. gados, kā Japānā, kurā Japānā tajā laikā bija milzīgs ekonomiskais pacēlums, un šeit Padomu Savienība arī mēs kaut ko par to zinājām, un noteikti mūsu profesors zināja daudz par to, un viņš te stāstīja mums ar milzīgu iedvesmu, kā, un es no tā visu viņu stāstījumu atceros visu šos gadus, ka viņš uzsvēra, kā Japāņi, visu savu, kā teikt, attīstību un visu savu biznesu veids, balstoties uz savstarpēju norunu, bez kaut kādiem dokumentiem, bez kaut kādiem līgumiem, bez kaut kādiem papīriem, balstās uz savstarpēju mutisku vienošanos. Viņi apgroza miljoniem, miljārdiem tur jēnu, dolāru, balstoties tikai uz savu, tātad uz savu godīgumu. Nu, kapitālismā, principā, tas ir ļoti, ļoti raksturīgi, un krīzes kontekstā šīs lietas, protams, atkal tika atgādinātas ļoti plaši, atsaucoties uz mums jau minētajiem ekonomikas korifējiem. Trešais faktors, mums būs trīs faktori, neekonomiskie faktori. Trešais faktors ir ideoloģiskās identitātes faktors. Ideoloģiskās identitātes faktors. Ko es ar to domāju? Es ar to domāju to pašu veco tradicionālo labo lietu ideoloģiju. Jo ir pilnīgi skaidrs, ka viens no krīzes galvenajiem iegānstiem ir mūsdienu kapitālisma attieksme pret ideoloģiju kopumā. Un varētu teikt tā mūsdienu kapitālisma ideoloģiskā identitāte. Ideoloģiskā identitāte. Nu, par ideoloģisko identitāti es vēlos dēvēt to ideju un uzskatu sistēmu, jeb citiem vārdiem sakot, ideoloģija šī jēdziena tradicionālajā izpratnē, kad ideoloģija ir viens no varas instrumentiem. Viens no varas instrumentiem, kad ideoloģija ir strateģiska darbība, ideoloģija ir politisko zināšanu un priekšstatu novirzīšanu uz masām, uz cilvēkiem, un kad ideoloģija vada faktiski visu kad cilvēku kultūru.
cilvēku kultūras, sabiedrisko domu, ekonomisko darbību, tiesisko apziņu, visu, kā teikt, nosaka attiecīgā ideoloģija. Šajā ziņā, manuprāt, rietumos ir milzīgas problēmas. Nu, skaidrs, ka jebkura sociāla ekonomiskā formācija balstās uz noteiktu ideoloģiju. Un ideoloģija, kā tāda, saprotams, ka ir arī mūsdienu kapitālismam. Taču lieta ir tā, un tas ir labi zināms, ka 20. Gadsimtā, pēc otrā pasaules kara īpaši, rietumos pret ideoloģiju sāka izturēties ļoti skeptiski un runāja par ideoloģijas nāvu, ideoloģijas norietu, par ideoloģijas nevajadzību. Rietumos pret ideoloģiju sāka izturēties kā pret nevajadzīgu lietu. Šodien var droši teikt, ka tā ir bijusi un jā, arī viņa tagad saglabājas. Tā ir ļoti nepatīkama un ļoti faktiski tādā cīniska manipulācija. Jo tie cilvēki, kuri nodarbojās ar garīgo procesu analīzi, jau sen zina, ka arī apgalvojums, ka mums nav ideoloģijas un mēs negribam nekādu ideoloģiju, arī ir sava veida ideoloģija. Un pie tam vēl riebīgāka un vēl nepatīkamāka nekā atklāti teikt, ka mums ir tāda un tāda ideoloģija. Mums, piemēram, ir nacionālisma ideoloģija vai liberālisma ideoloģija. Rietumos sākās šī naidīgā attieksme pret ideoloģiju, medijos, publiskajā telpā, tas viss tika virzīts apzināti. Viens no iemesliem bija, lai vērstos pret sociālisma sistēmu, protams. Lai vērstos pret sociālisma sistēmu un lai iegūtu vēl vienu argumentu sociālisma sistēmas riebīgumam, sociālisma sistēmas kaitīgumam. Jo sociālisma sistēma asociējās rietumu cilvēkos ar noteiktu ideoloģiju, viņiem tika iestāstīts, ka tā ideoloģija nekur neder, ka viņai principā cilvēkiem bīstama, kaitīga, viņā neko labu nedod un ne pie kā labā nenovedīs cilvēkus. Un, lai kritizētu sociālismu un sociālismu ideoloģiju, rietumi izvēlējās šo ceļu, kad sāka paši atsacīties no ideoloģijas un sāka pierēt ideoloģijas nāvi, kas, protams, bija tāda ļoti farizeiska darbība. Nu, es atceros, ka arī 80. Gadu beigās, 90. Gadu sākumā vēl, arī pie mums Latvijā bija milzīga saruna, ka mums nekāda ideoloģija nav vajadzīga un nekādas ideoloģijas mums vairs nekad mūžam nebūs un mēs dzīvosim bez ideoloģijas laimīgi tālāk. Tas, protams, ir ļoti lielas aplamības, ar kurām mēs sastapāmies. Un kuras, protams, neradās mūsu galviņās, bet kuras tika mums iestāstītas no malas. Un tāda saruna šeit pie mums pastāv, un es, kā es to saprotu, viņa lielā mērā joprojām ir aktuāla, ka mums nekāda ideoloģija nav vajadzīga. Ko nozīmē rietumu ideoloģiskā pozīcija. Šī rietumu ideoloģiskā pozīcija principā noveda pie nepatīkamām sekām arī viņus pašus. Jo visas tās manipulācijas masu komunikācijas līdzekļos, zinātniskajās aprindās ar ideoloģijas nāvi, principā ietekmēja arī viņus pašus, jo tas viss tika rakstīts un attiecināts arī uz rietumiem it kā, un tas, ka ideoloģija mums nav vajadzīga, mums nebūs, tas viss atsaucas arī uz rietumu cilvēkiem pašiem un noteikti arī ietekmēja savā ziņā šo bezatbildību. Jo kas ir ideoloģija? Ideoloģija jebkurā gadījumā vienmēr satur dažādus komponentus. Ideoloģija vienmēr satur noteikti morālus principus.
Viņi var būt slikti vai labi, viņi var kādam patikt vai nepatikt, bet jebkurā ideoloģijā, jebkurā ideoloģiskajā sistēmā ir noteikti arī morāli principi iekļauti noteikti profesionālie principi, sociālās atbildības principi, sociālā taisnīguma principi. Visas šīs lietas, jebkurā gadījumā, ideoloģijā pastāv un faktiski tāda normāla ideoloģija nevar bez tās iztikt. Jo tas ir pats faktiski par sevi saprotams, jo jebkurā ideoloģijā principā ir adresēta arī sistēmai, viņa ir adresēta kultūrai. Viņa ir adresēta kultūrai, valstī, nu, valsts kultūrai, valsts sabiedrībai, kas kopumā, protams, ir sistēma. Un ja tā ir sistēma, tad, protams, arī ideoloģija ir jāadresē visiem sistēmas elementiem, un ideoloģija sastāv no visdažādākām, kā saka, ideoloģiskajām tēzēm, visdažādākajiem attiecīgās sabiedrības, attiecīgās kultūras, attiecīgās valsts iedzīvotājiem. Amerikāņu aizsāktā un rietumos turpinātā deideoloģizācijas kampaņa noveda pie tā, ka radās tas, ko var saukt par mikroideoloģiju rašanos. Mikroideoloģiju rašanos. Jo kas ir mikroideoloģijas? Mikroideoloģijas ir ideoloģijas kādās noteiktās kultūras sfērās, noteiktos kultūras segmentos. Tajā skaitā sava ideoloģija izveidojas arī Wall Streetā, sava ideoloģija izveidojas finansistiem, finansu sfērā. Un skaidrs, ka šī ideoloģija izveidojas un nostiprinājās, un viņa tika veidota tāda, kāda viņiem bija izdevīga šai subkultūrai, finansistu subkultūrai. Un mēs, protams, šodien ļoti labi redzam, ka šī, kāds bija morālais un arī profesionālais līmenis šajā mikro ideoloģijā. Runājot par ideoloģijas lomu, skaidrs, ka atsevišķs jautājums ir par tautas interesēm, par valsts interesēm, korporatīvajām interesēm, pilsoniskās sabiedrības interesēm, demokrātijas interesēm, atklātuma interesēm. Tā ir atsevišķa saruna par ļoti svarīgiem komponentiem jebkuras valsts pastāvēšanā. Un visus šos komponentus šī deideoloģizācija, protams, sašķēla un lielā mērā likvidēja iekšējo komunikāciju starp šiem komponentiem, un atsevišķos gadījumos pat noveda līdz atsevišķu komponentu degradācijai, obskurācijai, līdz tam, ka viņi zaudēja savu kā teikt, kapacitāti, savu morālo, garīgo, intelektuālo skaidrību. Teiksim, tāds komponents kā korporatīvās intereses. Korporatīvo interešu ideoloģija, tā ir atsevišķa tēma, viņa ir ļoti plaši attīstīta mūsdienu sabiedrībā. Transnacionālās korporācijas, protams, ir radījušas savu milzīgu mikroideoloģiju. Runājot par finansistiem, skaidrs, ka finansisti, kā jau es teicu, radīja savu mikroideoloģiju. Pie tam viņiem izdevās ar savu ideoloģisko darbību panākt ļoti, ļoti daudz. Mēs šodien zinām, ka šodien saimnieciskajā darbībā prioritāte ir finansu sfērai, nevis materiālai ražošanai, rūpnieciskai ražošanai, lauksaimnieciskai ražošanai. Priekšrokā ir finansu sfērai. Un šodien šī ideoloģija ir panākusi to, ka daudzi no mums domā, ka tik tiešām finanses ir pats galvenais, un pats galvenais vārds mūsu dzīvē ir investīcijas, investīciju fondi, investīciju bankas un tam līdzīgi.
Tas ir pateicoties šai ideoloģijai, šai mikro ideoloģijai, kas tika attīstīta Amerikas Savienotajās valstīs rietumos kopumā. Nu, diemžēl šis finansistu klusais apvērsums, kā var saukt viņu ideoloģisko darbību, šo jēdzienu klusais apvērsums esmu aizguvis, es neatceros no kāda analītiķa. Šis finansistu klusais apvērsums ir šī ideoloģiskā darbība un šīs darbības ideoloģiskās sekas. Nu, finansistu ideoloģijā, protams, ietilpa arī tēzes par valsts lomu, jeb citiem precīzāk sākot par valsts lomas atmiršanu, par nepieciešamību liberalizēt finansu tirgu un valsts iespēju likvidēšanu finansu dzīves virzībā. Šīs lietas arī ir ļoti, ļoti labi zināmas, viņas sākās no 70. Gadiem, sākās no Tečeres Reigana laika, tie ir divi valsts vīri, kuru darbība, protams, ar krīzi un ar krīzes rašanos ir ļoti cieši saistīta, gan no tīri finansiālā viedokļa, gan arī no neekonomisko faktoru viedokļa, jo viņu darbības rezultātā finansisti principā ieguva iespēju attīstīt savu mikroideoloģiju, jo viņi atdevā finansistiem ļoti lielas iespējas, atsacījās no valsts iejaukšanos un finansisti kļuva arvien drosmīgāk. Runājot par krīzes attīstības veicināto jauno mikroideoloģiju. Pirmajā vietā ir jārunā par valsts lomas atjaunošanu. Valsts lomas atjaunošanu. Tas ir tāds saulains stars šajā sarunā, jo valsts atguva savas iespējas un vairāk vai mazāk, protams, tas dažādi notiek, taču ir labi zināms, ka finansu krīze nāca par labu valsts suverenitātei, vispār valsts institūtam kā tādam. Un šeit arī radās vesels ideoloģisks kompleks, atsevišķs sociāli psiholoģisks kompleks, jo cilvēki uzticas valstī un cilvēku gēnos nebija izzudusi pilnā mērā uzticība valstī, neskatoties uz to, ka valsts sociālās programmas un valsts darbība no 70. Gadiem Rietumu Eiropā pamatā bija vērsta pret sabiedrības interešu aizstāvēšanu, jo valstis arvien vairāk atsacījās no sociālajām programmām un saplūda ar finansu oligarhiju, ar tiem, kuriem piederēja nauda. Krīzes kontekstā valsts autoritāte it kā atdzīvinājās. Īpaši tā tas bija pirmajā laikā, kad drosmīgākās valstis sāka nacionalizēt bankas. Tā tas bija gan Amerikas Savienotajās valstīs. Pirmā, protams, un vislielāko efektu radīja no valsts institūta reputācijas atjaunošanas viedokļā Lielbritānijā, kurā tūlīt tika bez vārdiem nacionalizētas bankas. Noteikti interesanti viss tas attīstās Islandē, par kuru ir ļoti maz literatūras, jo Islandē, kā jūs zināt, bija arī milzīga krīze, tur 500, ja nepilnīgi 500 tūkstoši iedzīvotāji. Pēdējais, ko es lasīju, bija informācija, ka sācies ir tiesas process pret viņu tur galveno baņķieri. Tātad tomēr ir viens konkrēts vismaz cilvēks. Nu, protams, Amerikā arī ir konkrēti cilvēki, tie aferisti tur dažus notiesāja un vēl turpina tiesāt. Bet Islandē notiesāja, kā es sapratu, valsts amatpersonu, bankas
bankas vadītāji sāk tiesāt, nu, patās par novešanu līdz, krīzē. Runājot par krīzi, skaidrs, kā atsevišķs jautājums ir jautājums par politisko varu vispār. Nu, par šīm lietām ļoti plaši raksta Simons Johnsons, valūtas fonda bijušais darbinieks. Viņš, protams, ļoti labi atceras, kāda ir politiķu loma vispār finansu darbībā. Jo Pasaules banka, valūtas fonds aizdeva naudu Āfrikas valstīm, citām valstīm, un Simons Johnsons diezgan atklāti raksta par to, kā tie vadītāji uzvedās, un kā viņiem ir jārunā, ko viņi grib, un kā vispār notiek šī naudas dalīšana un aizdošana, un tā tālāk. Visu to korupcijas un alkātības, sautīguma sarunu Simons Johnsons savos darbos atspoguļo ļoti, ļoti drosmīgi. Viņš tāpatās drosmīgi raksta par Amerikas Savienoto Valstu finansu sistēmu. Nu, par šo finansu sistēmu šodien parādās, es teiktu tā, regulāri jauni materiāli, īpaši nosodot un apbrīnojot pēdiņās amerikāņu vispār pieeju šajā ziņā, jo, kā mēs zinām, Amerikā finansu dzīvi vada nevalstiskā institūcijā, rezerves sistēma, tā ir nevalstiska institūcija, un amerikāņi ir savu, ka teikt, visas savas naudas lietas kopumā ir atdevuši nevalstiskai institūcijai. Protams, ka tur likumdošana ir tā regulēta, kā valstī ir iespējams, un īpaši kongresam ir iespējams teikt savu vārdu, bet pamatā šodien par amerikāņu šo rezerves fondu un tā privāto raksturu un attiecīgajām iespējām. Šodien tam pievērš analītiķi ļoti lielu uzmanību. Nu, pēdējais, par ko nākas noteikti runāt, šī pēdējā trešā faktora kontekstā, ideoloģiskās identitātes kontekstā, ir, protams, par kapitālismu. Par kapitālisma identitāti. Par kapitālisma identitāti. Šeit saruna ir dažāda. Šajā sarunā piedalās cilvēki, kuri prognozē kapitālisma krahu. Ir cilvēki, kuri prognozē kapitālisma būtisku saplūšanu ar sociālisma principiem. Tātad ar principiem, kuri balstās uz sociālo taisnīgumu, uz sociālo atbildību. Nu, viens ir skaidrs, ka ar kapitālismu kaut kas nav labi, un taču tajā pašā laikā ir skaidrs, ka ar pašiem kapitālisma laikmeta cilvēkiem kaut kas nav labi, jo viņi principā nespēja saprast, kas var notikt ar viņiem kopumā, kā var attīstīties viņu dzīve, un vispār nesprot saprast, nezina, kas vispār būtu jādara, lai krīzes neatkārtotos. Talkā pat ņem Kārli Marksu, kapitālu, ja nemaldos, arī Latvijā nesen pārpublicēja, jeb Krievijā es varu sajaukt mazliet, pārpublicēja no jauna. Kapitāls atkal ir ļoti, ļoti lasīts darbs šodien. Jo kapitālisma likteniskā tēma intelektuālajās aprindās, kā jau minēju, ir aktuāls. Noslēdzot mūsu sarunu, ko nākas teikt, kad teikt beigās. Cilvēku stāvoklis, balto cilvēku stāvoklis izraisa ļoti lielu satraukumu. Tas ir skaidrs. Jo ar baltās rases pārstāvjiem kaut kas nav kārtībā. Un šeit saruna kļūst ar vien drosmīgāk. Burtiski pirms dažām dienām aizvakar es lasīju kārtējo, teiksim, nu tādu, es teiktu, pasaules līmeņa cilvēka rakstu, Sergejs Karaganovs ir Krievijā,
ļoti gudrs cilvēks, kurš gan Davosas fórumā, gan, ja nebaudos, arī Bilderbergas klubā ir darbojies savā laikā. Viņa pirmie divi teikumi ir veltīti tam, ka cilvēki ir zaudējuši prātu, politiķi neko nesajēdz, un ka veidojas pilnīgi nesaprotama situācija, kas nav izskaidrojama ar veselo saprātu, no veselā saprāta viedokļa. Krīzes, izeja no krīzes arī ir apnikusi. Šī tēma var just pēdējā laikā, jau var gandrīz jau kādu gadu, arī visiem ir apnikusi, jo nav izejas. Neviens nevar izvirsīt nekādus konkrētus priekšlikumus, un krīzes asākais spārns ir pārsvīdies tagad uz Eiropu. Drosmes trūkst runāt arī par, runāt netrūkst, bet nu, trūkst drosmes pieņemt konkrētus mērus, sakarā ar to, ka amerikāņi nepārtraukti drukā naudu un faktiski visu pasauli tur savā atkarībā, jo tā iznāk, ka visa pasaule uztur amerikāņus šodien un uztur dolāru un vispār amerikāņu visu dzīvi uztur. To visu saprot, par to visu atklāti raksta, taču pietrūkst pēdējais, pietrūkst konkrēta darbība. Un to arī cilvēki saprot, ka nevienam nav spēka, neviens neuzdrošinās izvirzīt kaut kādus reālus priekšlikumus, lai šo stāvokli apturētu. Un reālākais priekšlikums ir karš. Kara gaidas, ka karš var visu apturēt un izmainīt. Tas ir ļoti jauns moments mūsdienu pasaulē, kā par karu runā atklāti. Es, diemžēl, nevaru šo sarunu par karu salīdzināt ar tiem apstākļiem un ar to sarunu par karu, kāda bija pirms Pirmā pasaules kara un pirms Otrā pasaules kara, jo es šo materiālu nepazīstu, es viņu pazīstu tikai no kaut kādu starpnieku interpretācijas, teiksim, no vēstures grāmatām, rupi sakot. Šeit jālasa ir tā laika prese, jālasa ir oriģināli materiāli, bet es zinu no šīm pašām vēstures grāmatām, kā saruna par karu jau iesākās savlaicīgi, kā saka. Un cilvēki gaidīja, ka būs karš jau labu laiku iepriekš, drosmīgi par to runāja, ka visa mūsu dzīve virzās uz karu. Nu, diemžēl tā ir arī šodien, jo no, tā ir tāda faktiski zināma sevis mierināšana ar šo karu. Jo cilvēki grib atrast izeju un saprot, ka izeja ir nepieciešama gan tai alkātībai, gan tām patērēšanas ārprātām, gan visiem tiem ziepju burbuļiem un amerikāņu dolāra, kā teikt, štancēšanai nepārtrauktai. Visiem ir skaidrs, ka, ka tas labi nebeigsies un ka tam kaut kā noteikti ir jābeidzās. Visi grib to iepēc iespējas ātrāk redzēt, ka teikt, noslēguma stadijā, beigu stadijā, kad ir faktiski pielīdz punkts, un cilvēki neko citu nevar izdomāt, kā sevi mierināt ar karu. Paldies!